Re, viss ēters ir te! Mums ir pienācis laiks sasmaržot kaut ko. Es jau pilnīgi jūtu tagad, man šķiet, ja? Kaut ko. Es iztēlojos, kas jūtu. Rozes bija, tagad lilijas. Dabas muzejā izstādes smaržīgās iekārtojums mainās. Un par to, kas šajās dienās tur apskatāms, Ilze zinās stāstīt. Lūdzu, Ilze. Labrīt! Vēl nesen viesojāmies Dabas muzejā, lai aplūkotu rožu izstādi, bet šorīt šeit visapkārt virmo liliju smaržu un cita par citu ir skaistāka. Lai nedaudz vairāk pastāstītu par to, ko mēs šeit varam redzēt un kas tad varbūt ir tās izplatītākās lilijas Latvijā, šorīt mums pievienojas Antra Balode. Labrīt! Sakiet, cik tad ražana šogad ir šī liliju izstāde? Cik daudz šķirņu varam aplūkot? Šogad lilijas tā tiešām ir ražana. Esam sarūpējuši ap 170 dažādu liliju šķirņu. Un kā ir ar tām lilijām? Vai tās ir kaprīzes puķis? Lilija daudz ietekmējusi no laika apstākļiem. Nu, tāpēc var teikt, nu, ir mazliet kaprīze. Nu, kā jau tomēr sievietes? Un lilijām nepatīk tāds lietains, ilgstošs tāds apmācies laiks, lilijiem patīk saulīte, silts laiks, un tad viņas jūtās labi. Kas varbūt ir tās pāris lietas, kas ir jāņem vērā, ja gribas izaudzēt mājās liliju, un lai tā būtu skaista un kupla? Pirmā lieta ir vieta. Vietai jābūt saulainai, lai liliju nenoēnotu tur koki. Tātad dienas lielāko daļu liliju grib pavadīt saulē. Zemei jābūt nu, tādai viegli ūdens caurlaidīgai, lai lilijas augšanas vietā nesastātos liekas ūdens un nedaudz pamēslot, un tā jau lilijas arī priecēs ar krāšņiem ziediem. Vai jūs pati arī esat liliju cienītāji? Jā, tā nu tas ir dzīvē sanācis, ka jau daudz gadu desmitus es audzēju lilijas, veidoju jaunas šķirnes un varētu teikt, jā, esmu liliju cienītāja. Varam redzēt, ka ļoti daudzām lilijām ir dažādi nosaukumi. Kā tad tiek izvēlēti šie nosaukumi? Jā, šis ir samērā grūts un atbildīgs selekcionāram darba moments, tāpēc, kad ļoti daudzi skaisti nosaukumi ir aizņemti. Ja jau vienreiz ir iedots lilijai nosaukums, otrreiz mēs to nevaram vairāk. Visi liliju šķirņu nosaukumi tiek reģistrēti Anglijā, Karaliskās dārzkopības biedrības liliju reģistrā, un tur ir arī daudz vairāki simti Latvijas šķirņu. Nu, piemēram, vairākus vārdus ir izdomājuši mani mazbērni, kā mazmeita ir iedevusi vārdus Steisija, elfu sapņi, un mazdēls ir iedevis vārdu par godu savai dzimtai pusei Taurupe. Tātad ļoti dažādi tie nosaukumi varbūt. Un sakiet, varbūt šodien šeit ir kāda šķirne vai kāds zieds, ko jūs vēlties izcelt? Jā, es varētu izcelt, piemēram, savu jauno trompetliliju šķirnīti Mareta. Sākotnēji tā bija domāta kā šķirnīte Made ar dzelteniem lieliem ziediem, bet nu, tomēr Madi jau kāds cits autors ir paņēmis savā liliju pulkā, un tādēļ bija jāpārveido mazliet tas nosaukums. Nu, šobrīd šī lilija ir ieguvis nosaukumu Mareta lieli dzelteni ziedi. Viegli smaržīgi, nav tik uzbāzīga smarža varbūt kā citām. Un līdz kuram tad vēl tie, kas vēlas, var apmeklēt šo izstādi? Un kas tad varbūt ir tas tālākais plāns? Kādus citus ziedus vēl varēs aplūkot? Jā, šo izstādi var aplūkot šodien, visas dienas laikā, līdz pulksteni 5:00 pēcpusdienā. Un arī rīt, sestdienā, no 10:00 līdz 5:00 pēcpusdienā izstāde būs atvērta. Un pēc liliju izstādes Nacionālais dabas muzejs rīkos dienliliju izstādi, tad būs gladiolas, tad būs dālijas, nu, un tad jau rudens var būs klāt.
Es jums šorīt teikšu mīļu paldies un aicināšu visus, kas vēl vēlas doties uz šejienu un priecēt gan savus degunus, gan arī